Bili Beka ir slavenākais un vairāk fotografētais ciems Menorkas salā. Ziemā pilnīgi neapdzīvots, bet vasarā te uzturas ap 500 iedzīvotāju. Bet šo mazo zvejnieku ciematu ar baltajām ieliņām pērn pārpludināja 800 tūkstoši turistu. Noguruši no turistu radītajām neērtībām, māju īpašnieki nolēma, ka turisti ciematu var apmeklēt tikai noteiktās stundās, no pulksten 11. Rītā līdz 8. Vakarā. Mums, iedzīvotājiem, kas šeit dzīvo, ir svarīgi, lai varam paši atpūsties un izbaudīt atvaļinājumu. Tirgotājiem un restorāniem jāpieskaņojas. Daži saprot, citi baidās, ka cietīs finansiālus zaudējumus. Es varu viņus saprast, bet viņiem ir arī jāsaprot, ka sezonā mēs pārtiekam no tirdzniecības un turismu. Spānija var kļūt par valsti ar lielāko turistu skaitu pasaulē. Tiek prognozēts, ka šovasar vien to apmeklēs 41 miljonus ceļotāju. Viesi iztērē 59 miljardus eiro. Ekonomika atkarīga no turisma, taču aizvien skaļākas kļūst vietējo iedzīvotāju balsis. Viņi pieprasa samazināt turistu skaitu, jo atpūtnieki ir visur. Pārpildītas pludmales, noslogotas ielas un transports. Jo lielāks turistu skaits, jo lielāks pieprasījums pēc mītnes vietām. Aizvien vairāk turistu grib noīrēt dzīvokli. Turistu dzīvokļu uzplaukums radīs krīzi. Vietējiem iedzīvotājiem nav pieejamu īrējamu dzīvokļu. Ēku īpašnieki un investori cenšas būt labumu, ceļot īres maksu. Cenas uzkāpušas tik augstu, ka vietējie nespēj samaksāt īri. Mājokļu krīze skārus arī Maļorkas iedzīvotāju Alvaru Ortego. Vairāk nekā 20 gadus viņš strādā par tehniku. Ienākumi labi, tomēr pēc kārtējās īres maksas palielināšanas viņš ar suni pārvācās uz dzīvi treilerī. Man kādreiz bija dzīvoklis ar trim istabām un divām mannas istabām. Tagad es dzīvoju 12 kvadrātmetros. Protams, tagad viss ir pavisam citādi. Arī Barcelona cieš no pārmērīga turisma. Lai samazinātu mājokļu izmaksas vietējiem, municipalitāte paziņojas, ka pilsēta aizliegs izīrēt dzīvokļus turistiem. Turpmākajos gados tiks atņemtas īstermiņa īres licences vairāk nekā 10 000 dzīvokļu, kurus izmanto turistu izmitināšanai. Līdzīgus lēmumus apsver arī citas pilsētas. Judita Čunka, Latvijas televīzija.